Jums tika solīta neierobežota inteliģence tikai par $20 mēnesī. Šis solījums jau tiek lausts. Mākslīgajam intelektam vajadzēja būt tikpat lētam un neierobežotam kā elektrībai, bet tagad silīcija ieleja to ierobežo. Dažādos modeļos un platformās lietotāji tagad saskars ar stingrākiem ziņojumu ierobežojumiem un samazinātu piekļuvi. Tas ir kā bufete, kur var ēst cik gribi, bet tev pasaka, ka var paņemt tikai vienu kumosu ik pēc dažām stundām. Bezgalīgā mākslīgā intelekta ēra izzūd. Iemesls tam ir jauna, traka spēle lielo tehnoloģiju uzņēmumu vidū, ko sauc par token maxing. Tātad, ja mākslīgais intelekts kļūst jaudīgāks, kāpēc piekļuve kļūst ierobežotāka? Kādu laiku ik viens, kas maksāja par ChatGPT+, varēja izmantot OpenAI jaunāko loģiskās domāšanas modeli O1 Preview un lietot to pēc vajadzības. Tāds 2024. gada septembrī tika noteikts jauns ierobežojums – tikai 50 ziņojumi nedēļā. Tiem, kas maksāja visvairāk, tas nozīmēja tikai dažas īstas sarunas, kas izkliedētas 7 dienu laikā. Salīdzinot ar iepriekšējās paaudzes modeļiem, tas bija aptuveni 98% samazinājums. Kad kvota bija izsmelta, viss apstājās. Bija veids, kā to apiet, taču tam bija sava cena. 2024. gada decembrī OpenAI ieviesa līmeni ar nosaukumu ChatGPT Pro par $200 mēnesī, kas ir 10 reizes dārgāk nekā Plus. Tas nodrošināja gandrīz neierobežotu piekļuvi tieši tam pašam modelim, kuru pārējiem tagad ierobežoja. Neierobežota inteliģence joprojām pastāvēja. Tā vienkārši bija pārvietota aiz daudz lielākas maksas barjeras. OpenAI šo soli pasniedza kā iekšēju sakārtošanu, veidu, kā aizsargāt pakalpojumu kvalitāti. Taču tiem cilvēkiem, kuri šo rīku bija iekļāvuši savā ikdienas darbā, šķita, ka viņiem pēkšņi bez īpaša brīdinājuma ir atņemts svarīgs instruments. Modelis nebija pazudis, taču tam bija grūtāk piekļūt. Cilvēki sāka sevi ierobežot. Viņi krāja savus sarežģītākos jautājumus vai darbus uz to stundu, kad kvota tika attiestatīta. Un tad, ja viņiem beidzās pieejamais limits, viņi vienkārši apstājās un gaidīja. Uzņēmumi, kas gadiem ilgi bija runājuši par to, ka intelekts kļūst lētāks un plašāk pieejams, tagad ierobežoja piekļuvi tieši tam, ko paši pārdeva kā nākotni. Atšķirības starp lielajiem solījumiem un to, ko cilvēki patiesībā izmantoja, bija grūti ignorēt. Iemesls bija acīm redzams. Šo modeļu darbināšana ar pilnu jaudu, tā kā nozare tos bija mērogusi, vairs finansiāli neatmaksājās. Tāpēc lielās tehnoloģiju kompānijas izdomāja ideālu risinājumu – tokenu maksimizēšanu. Tokens ir tikai valodas fragments, vārds, neliels solis mašīnas domāšanas gaitā. Tātad, kad vairs nevar padarīt modeli gudrāku vecajā veidā, tu liec tam strādāt smagāk. Tu piespiedu apstrādāt daudz vairāk vārdus, jeb tokenus, lai sniegtu tieši to pašu atbildi. Tā vietā, lai sniegtu tūlītēju atbildi, sistēma tagad vispirms ilgi sarunājas pati ar sevi, privāti. Tas var būt 10 000 vārdu pirms pat viena teikuma nonāk tavā ekrānā. Un tā vietā, lai mācītos tikai no tā, ko rakstījuši cilvēki, jaunākie modeļi tiek baroti ar milzīgiem teksta apjomiem, ko radījuši vecāki modeļi. Visa būtība ir neļaut līknei izlīdzināties, caur to pašu mašīnu virzot arvien vairāk un vairāk skaitļošanas jaudas. Mērogs ir prātam neaptverams. Meta Llama 3 apstrādāja vairāk nekā 15 triljonus teksta tokenu, kas ir apmēram 7 reizes vairāk datu nekā iepriekšējā versijā. Ja šo cilvēka ekvivalentu saliktu grāmatplauktā, tas būtu gandrīz 2900 km garš. Tokenu maksimizēšana šo skaitli vēl palielina. Modeļi atkārtoti pārskata savu iepriekšējo izvadi katru reizi, kad tiem uzdod sarežģītu jautājumu. Tas izklausās pēc laba risinājuma. No tām pašām mikroshēmām tiek izspiesta lielāka inteliģence, neprasot jaunu superdatoru. Jo ilgāk mašīna sarunājas pati ar sevi, jo vairāk tā var pārbaudīt savu darbu, izmēģināt ideju un tad to atmest. Papildu domāšana tiek nopirkta pa vienam vārdam vienlaikus. Viss, ko jūs redzat, ir īsa pauze un tad atbilde. Bet tas nekad nebija panākums, ko vajadzētu slavēt. Tas radās no tīras panikas. Kaut kas mākslīgā intelekta pasaulē bija salūzis, un cilvēki, kas bija vistuvāk tam, precīzi zināja, kas tas ir. 10 gadus visa nozare balstījās uz vienu pamatu uzskatu. Palielini skaitļošanas jaudu 10-kārtīgi, un modelis kļūst ievērojami gudrāks. Vairāk skaitļošanas jaudas nozīmē lielākas spējas gada pēc gada. Veseli biznesa modeļi tika balstīti uz šo pieņēmumu. Rezultāti liecināja par pretējo. Daudzās laboratorijās dati liecināja par to pašu. 10-kārtīgs skaitļošanas jaudas pieaugums deva tikai nelielus ieguvumus, apmēram 10 līdz 15%, dažreiz pat mazāk. Tas, kas agrāk nodrošināja izlaicienu intelektā, tagad deva tikai nelielu uzlabojumu. OpenAI to pieredzēja savām acīm. Modelis, kuram bija jābūt nākamajam izrāvienam un kuram bija ar kodnosaukumu Orion, sasniedza iepriekšējā flagmaņa līmeni jau pēc nelielas daļas apmācības. Tad tas apstājās.
Cilvēki, kuri to testēja, teica, ka uzlabojumi bija mazāki nekā gaidīts. Kad tas beidzot tika izlaists, tas nebija ilgi solītais GPT-5, bet gan GPT-4,5. Nosaukuma pazeminājums, kas pateica visu. Ne visi tam piekrita. Kad 2024. gadā noplūda ziņas par palēnināšanos, OpenAI vadītājs Sams Altmans tās publiski noraidīja. Viņš teica, nav nekādas barjeras. Pētnieks Gerijs Markus atbildēja, ka ierobežojumi jau mēnešiem ilgi bija acīm redzami. Pat Andreessen Horowitz, kura likmes uz iznākumu bija miljardos, atzina, ka lielāka skaitļošanas jauda vairs nesniedz tādus pašus izlaicienus intelektā. Dažiem tas bija īslaicīgs plato, citiem laikmeta beigas. Jebkurā gadījumā nauda turpināja plūst, tikai citā virzienā. Publiski vēstījums palika nemainīgs. Progress bija tepat aiz stūra. Privāti arvien vairāk cilvēku nonāca pie viena un tā paša secinājuma. Stratēģija, kas bija nodrošinājusi 10 gadus izrāvienus, sāka izsmelt savas iespējas, un nākamie panākumi būs jāgūst pēc apmācībām. Sākotnējos lēcienus bija grūti nepamanīt. Katrs jaunais modelis šķita gudrāks par iepriekšējo. Tas bija acīm redzami ikvienam, kas tos izmantoja. Jaunākās versijas šķita atšķirīgas. Jā, labāki, plūdenāki un uzticamāki, bet ne tāds lēciens, kas attaisnotu iztērētos miljardus. Atzīt to nozīmētu apšaubīt pamatus, uz kuriem visa nozare bija uzbūvēta. Tāpēc nozare pieķērās vienīgajam, kas vēl šķita darbojamies – dot modeļiem vairāk tokenu. To laiku, kad modeļi bija mazāki un uz jautājumu atbildēt gandrīz neko nemaksāja, ChatGPT tika palaists par $20 mēnesī. Cena tika noteikta laikā, kad mākslīgo intelektu bija lētāk darbināt, un pēc vairākiem gadiem tā joprojām ir tāda pati. Taču ekonomika bija pilnībā mainījusies. Daži no aktīvākajiem lietotājiem OpenAI izmaksāja vairāk nekā $120 mēnesī par skaitļošanas jaudu, kamēr paši maksāja tikai $20 par šo privilēģiju. Katrs no šiem lietotājiem padziļināja plaisu starp pakalpojuma izmaksām un tā iekasēto maksu. Tas ir kā pārtiks veikals, kas labi izturs pret lojālu klientu un pēc tam, izejot pa durvīm, iedod viņam $100 banknoti. Ar to viss nebeidzas. Tas meklē vēl 1000 tādus pašus klientus. Jo vairāk cilvēku iemīlas produktā, jo ātrāk nauda izkūst. Šī nav īslaicīga problēma, kas pati atrisināsies. Tā ir iestrādāta pašā sistēmā. Katru reizi, kad modelis apstājas un padomā nedaudz ilgāk, rēķins kļūst lielāks. Tas, kas agrāk bija ātra atbilde, tagad var pārvērsties garā spriešanas ķēdē, kas norisinās aizkulisēs, pirms atbilde sasniedz lietotāju. Tas ir lieliski precizitātei, mazāk lieliski izmaksu ziņā. Visgrūtākie jautājumi prasa visvairāk skaitļošanas resursu, un tieši ar šādiem jautājumiem cilvēki vēršas pie labākajiem modeļiem. Tas ietekmē visu nozari. Mikrošēmas tika iegādātas un datu centri tika izveidoti, taču ieņēmumi, kas tos attaisnotu, vēl nav gūti. 2024. gadā riska kapitāla uzņēmums Sequoia to formulēja kā mākslīgā intelekta $600 miljardu jautājumu. Atšķirība starp 10 miljardu, kas tiek ieguldīti MI aparatūrā, un naudu, ko nozare jebkad varētu atgūt. Šiem datu centriem katru gadu ir nepieciešami 100 miljardu tikai, lai nosaktu izmaksas, un abonementi sedz tikai neliela daļa. Pievienojot vairāk abonentu par $20, šo plaisu nevar aizpildīt, jo katrs jauns aktīvs lietotājs tikai palielina problēmu. Tāpēc ierobežojums ir saprotams. Ļaut visiem visu dienu darbināt jaudīgāko modeli nekad nebija iespējams. Skaitļi to nepieļauj. Tāpēc visdārgākie darba uzdevumi arvien vairāk tiek virzīti uz augstāku cenu līmeņiem un uzņēmumu klientiem, kur tas ekonomiski atmaksājas. Korporatīvie līgumi var noslēpt jaudīgākā modeļa izmaksas tajās stundās, ko tas ietaupa, un darbiniekos, ko tas aizvieto. Viens $20 abonents to nevar. No laboratorijas skatu punkta šīs abonents nekad nebija īstais klients. Viņi bija pierādījums, ka produkts darbojas, un ažiotāža, kas padarīja iespējamas uzņēmumu vienošanās. Apzināti zaudējumus nesoša bāze tika palielināta līdz līmenim, kāda nozare nekad iepriekš nebija mēģinājusi. Nauda bija tikai daļa no problēmas. Vēl lielāka problēma ir tā, ka visām laboratorijām sāk pietrūkt tieši tā, kas nepieciešams, lai vispār izveidotu nākamo paudzi. Bet kas notiek, kad mērogošana vairs nesniedz rezultātus un tuvojas termiņš? Pasaulē ir tikai ierobežots daudzums rakstītā. Tas izklausās dīvaini, bet tā ir patiesība. Izņemot surogātu pastu un zemes kvalitātes saturu, patiesi noderīgā cilvēka rakstītā teksta daudzums internetā strauji samazinās. Epoch.ai pētnieki lēsa, ka tas ir aptuveni 300 triljoni tokenu. Pie ātrākajiem apmācību grafikiem šis resurss varētu būt gandrīz izsmelts līdz 2026. gadam, un lielākā daļa prognožu norāda uz 2028. gadam. Dažus gadus pēc tam tas pilnībā izsīks. Taču ne viss no tā ir vienlīdz vērtīgs. Labākais materiāls tika izmantots vispirms. Rūpīgi rediģētas grāmatas, kvalitatīva žurnālistika, recenzēti pētījumi. Liela daļa no tā jau vairāk kārt ir izmantota apmācību procesos.
Kas paliek pāri, ir ikdienišķas tīmekļa lapas, kas ar katru nākamo apmeklējumu sniedz arvien mazāk. Šo problēmu nevar atrisināt vienkārši savācot datus no vēl vairāk lapām. Cilvēku radītais teksts, kas nodrošināja pēdējos lielos izrāvienus, izsīkst, un tas netiek pietiekami ātri aizvietots, lai turētu līdzi. Tāpēc nozare pievērsās vienīgajam avotam, kas vēl šķita neizsmeļams – pašām mašīnām. Ja cilvēkiem beidzās vārdi, ļaujiet mašīnām rakstīt savus un barot tos nākamajam modelim. Noslēgt apli un ļaut mašīnai mācīt mašīnu. Tas ir ticis izmēģināts. Tas, kas notiek tālāk, tiek saukts par modeļa sabrukumu. Un 2024. gadā žurnāls Nature publicēja detalizētu analīzi. Ja katru jauno paudzi galvenokārt apmāca ar mašīnu radītu tekstu, tā bojājas ļoti specifiskā veidā. Tas, ko tā spēj pateikt, kļūst arvien šaurāks. Identitāte un personība, kas pastāv īstā cilvēka rakstītā tekstā, izzūd ar katru jauno versiju. Modelis pārvēršas par plakānāku, vienmuļāku sevis kopiju. Un tas kļūst tikai sliktāk. Nature komanda ievadīja modelim fragmentu par viduslaiku baznīcas torņiem, apmācīja nākamo versiju ar tā atbildēm, un tad nākamo ar šīm atbildēm atkal un atkal. Līdz 9. paaudzei modelis bija pilnībā aizmirsis jautājumu un apsprieda garaušas fragmentā, kas sākotnēji bija par arhitektūru. Katra paudze, kas tiek apmācīta uz iepriekšējās, attālinās arvien tālāk no oriģināla, un vairāk mašīnteksta pievienošana neaptur šo lejupslīdi. Tas to tikai pātrina, velkot sistēmu tuvāk plakanai, iztukšotai atbalsī no tā, ko tā kādreiz zināja. Pat nedaudz cilvēka rakstīta teksta pievienošana maisījumam to nespēja glābt. Mašīnas radītā daļa nemanām ievieš kļūdas, kuras ir gandrīz neiespējami atrast. Galu galā modelis sāk uzticēties saviem minējumiem kā faktiem, vēl vairāk pastiprinot savus aklos punktus, atkārtojot savus kļūdas un indējot avotu, no kura pats smeļas. No tā nav iespējams izbēgt. Ja vairāk datu tikai pasliktina situāciju, kas notiks, kad mākslīgais intelekts sasniegs pašas pasaules fiziskos ierobežojumus? Tieši ārpus Loudon apgabala Ziemeļvirģīnijā ainavu pārņem bezlogu ēku masīvi, kas stiepjas jūdzēm tālu. Varētu šķīst, ka šī ir parasta vieta, taču tiek lēsts, ka aptuveni 70% no globālās interneta datu plūsmas iziet tieši caur šo vietu. Data centri vien 2024. gadā apgabalam ienes aptuveni $875 miljonus nodokļu ieņēmumos, pietiekami, lai finansētu skolas un būvētu ceļus. Šī vieta ir kļuvusi par blīvāko mākslīgā intelekta aparatūras koncentrāciju uz planētas, un tajā ieplūstošās elektroenerģijas apjoms ir sasniedzis tādu mērogu, ko ir grūti aptvert. Pirms dažiem gadiem liels datu centrs varēja prasīt elektrotīklam apmēram 30 megavatus jaudas. Mūsdienās viens pats komplekss var prasīt 100 megavatu, lielākie jau tuvojas gigavatiem. Tas ir tik daudz elektroenerģijas, ka viena vieta var patērēt 2 pilnu atomelektrostaciju jaudu. Šī jauda jau ir pieprasīta un apstiprināta. Trūkst infrastruktūras, lai šo jaudu nogādātu. Dominion Energy, galvenais reģiona elektroapgādes uzņēmums, publiski ir paziņojis, ka nespēja nodrošināt jaunu jaudu piegādi paredzētajos termiņos. Liela objekta pieslēgšana tagad var aizņemt 4 līdz 7 gadus, un iekļūšana pārskatīšanas rindā prasa vēl ilgāku laiku. Galvenais ierobežojums vairs nav mikroskēmas vai modeļi, bet gan fiziskais elektrotīkls. Tokena maksimizēšana situāciju tikai pasliktina. Katrs sarežģīts vaicājums darbojas ilgāk nekā vienkāršie tērzēšanas roboti, kas bija pirms tam. Tas nozīmē ilgāku slodzi uz enerģētikas tīkla. Tātad, pat ja dati nekad nebeigtos un modeļi nekad nenoveco, to darbībai nepieciešamā elektroenerģija būtu ierobežota ar atļaujām un iedomātu infrastruktūru. Tas uzliek stingru ierobežojumu tam, cik daudz mākslīgā intelekta projektu var tikt palaisti vienlaikus. Ja sistēma nespēja pietiekami ātri paplašināties visiem, kas izlems, kurš tiks iekšā un kurš ne. Labākais mākslīgais intelekts nekļūs par lētu pakalpojumu visiem. Tas nonāks pie tiem, kuri var atļauties samaksāt tā faktiskās darbības izmaksas. Vienkāršākie modeļi paliks plaši pieejami, jo tie ir pietiekami lēti, lai uzņēmumi varētu sekt to izmaksas. Bet sistēmas, kas domā ilgāk un patērē vairāk skaitļošanas resursu uz vienu atbildi, tiks pārceltas uz arvien augstākiem līmeņiem, rezervētas klientiem, kuri var atļauties sekt ar tām saistītās izmaksas. Laika gaitā plaisa starp šīm divām pasaulēm palielināsies, jo visjaudīgāko sistēmu izmaksas turpinās pieaugt. Augstākie līmeņi būs ar cenām, kas atbilst reālām skaitļošanas izmaksām. Tā nebūs mārketingam pievilcīga cena. Korporācijas turpinās slēgt arvien lielākus līgumus, jo tās var sadalīt izmaksas. Ikvienam, kurš paļaujas uz labāko modeli nopietnam darbam, būs jāvaicā, vai tas tiešām ir savas cenas vērts. Pasaulē tika pārdots vienkāršs solījums. Mākslīgais intelekts kļūs lētāks ar katru gadu, līdz tas kļūs pieejams visiem. Taču realitātē veidojas kas cits – sistēma, kurā labākie modeļi tiek apzināti ierobežoti. Uzņēmumiem tas ir ekonomisks jautājums. Lietotājiem, kuri tiek ierobežoti bez brīdinājuma, tas šķiet kā izslēgšana.
Universāls mākslīgais intelekts vairs nepastāv, tagad tam ir līmeņi. Mākslīgā intelekta modeļi nemaina tikai abonementus, tie pārveido arī karjeras. Palielinoties mašīnu mācīšanās apjomiem, to vispirms izjūt nākamā darbinieku paudze. Skaties, kā mākslīgais intelekts izraisa biroja darbinieku masveida atlaišanu, vai arī noskatieties šo video.